Labdien, godājamie webināra klausītāji! Tātad esam atgriezušies pēc nevielas tehniskās pauzes, un lai vairāki eksperti jau mums ar prezentācijām un paplašinātu stāstījumu jau dotu tādu padziļinātu ieskatu programmas norisē, tātad niansēs arī. Vēl pirms turpinām, gribu pastāstīt nevielu varbūt tehnisku detaļu. Ja jums būs kādi jautājumi kādam no runātājiem, tad aicinām, ka tos var iesūtīt rakstveidā, tātad ar e-pasta starpniecību, bet šajā gadījumā tiešsaistē jautājums gan mēs nevarēsim pieņemt, jo, diemžēl, diskusijas laiks ir tāds, kāds tas ir, un to mums ir jācenšās pastāstīt pēc iespējas plašākam klausītāju lokam koncentrēti. Bet kā pirmā runātāja, tātad gribu pieteikt mums Ekonomikas ministrijas mājokļu politikas departamenta vecāko referenti, Agitu Fernāti, kura tad pastāstīs par pašu programmu. Agita, lūdzu, vārds. Tev tātad tavai prezentācijai. Labdien! Tuvākajās 10 minūtēs pastāstīšu jums par pamatnosacījumiem zemes īres maksas mājokļu būvniecības programmai. Programma tiek īstenot atvesļošanās fonda ietvaros, un programmas mērķis ir dzīvojamo īres māju būvniecība, lai veicinātu būvniecības standartiem un energoefektivitātes prasībām atbilstošu zemu īres maksas mājokļu pieejamību tām mājasaimniecībām, kurām nepietiekumu ienākumu dēļ nav iespējas iegūt mājokli uz tirgus nosacījumiem. Programmas ietvaros pieejamais atvesļošanās fonda finansējums ir 42,9 miljonu eiro. Atbalsts tiks sniegts aizdevumu un kapitāla atlaides veidā. Šajā gadījumā kapitāla atlaide mēs saprotam, kā aizdevumu pamatsummas daļēju dzēšanu. Atbalsts sniegs sabiedrība Altums. Ir terminēts atbalsta piešķiršanas un līguma noslēgšanas laiks, un tas ir līdz 26. gada 30. jūnijam. Kopumā programmā paredzam uzbūvēt 700 zemes īres maksas mājokļus. Tajā skaitā līdz 26. gada jūnijam 300 mājokļus. Būtisks atbalsta elements ir kapitāla atlaide. Un ir noteikti nosacījumi, kā mēs kapitāla atlaidi varam saņemt. Pirmkārt, kapitāla atlaide tiek piešķirta līdz 30% apmērā no attiecināmām izmaksām gadījumos, kad dzīvojamā īres māja tiek nodota eksploatācijā līdz 26. gada 31. augustam. Mazākā apmērā kapitāla atlaidi, jeb līdz 25% var saņemt tad, ja īres māja tiek nodota eksploatācijā pēc 26. gada 31. augusta. Ir jāaizpilda dzīvojamās īres mājas kvalitātes prasības, kā arī ir noteikums par izīrēto dzīvokļu apmēru. Proti, ir jābūt izīrētiem 100 dzīvokļiem mazākām mājām, kurās dzīvokļu skaits ir līdz 9 dzīvokļiem, vai 90% lielākajām mājām, kurās dzīvokļu skaits attiecīgi ir 10 dzīvokļi un vairāk, kā arī nevar būt aprēķināta kompensācija. Ņemot vērā ierobežotos finanšu resursus, kā arī konstatētās lielākās tirgus nepilnības tieši reģionos, netiks finansēti projekti Rīgā un Pierīgā. Proti Rīgā, Jūrmalā, Baložos, Čekavā, Olainē, Mārupē, Babītē, Salaspilī, Stopiņos, Garkalnē un Carnikavā projekti finansēti netiks. Ir definēts diezgan plašs nekustamā īpašuma attīstītāja loks, kas tad varēs īstenot projektus. Un tās ir komercsabiedrības, kooperatīvās sabiedrības, publiskas personas kontrolētas kapitāla sabiedrības vai publiski privātas kapitāla sabiedrības. Programma paredz arī noteiktus nosacījumus nekustamā īpašuma attīstītājiem. Tajā skaitā viņam ir jānodrošina pašu ieguldījums, kas ir vismaz 5% apmērā no projekta attiecināmām izmaksām, un jānoslēdz pilnvarojuma līgums ar pašvaldību par īres mājas būvniecību un izīrēšanu. Ir noteikta nosacījuma arī dzīvojamai īres mājai. Nekustamā īpašuma attīstītāja var attīstīt triju vai vairāk dzīvokļu māju. Ir noteikti ierobežojumi būvniecības izmaksām. Un tie ir šādi. Būvniecības attiecināmās izmaksas nevar pārsniegt 59,5 tūkstošus eiro bez PVN vidēji uz dzīvokli. Jāsaka, ka ir iespējami arī projekti ar lielākām izmaksām. Un gadījumos, kad nekustamā īpašuma attīstītājiem nebūs iespējas šīs te neattiecināmās izmaksas vai PVN finansēt no saviem vai citiem resursiem, tad palīgā nāks Altums
un sniegs šos te citus finanšu resursus. Nekustamā īpašuma attīstītājiem ir arī jānodrošina vidējā īres dzīvokļu platība vismaz 52 kvadrātmetru apmērā. Kādas tad ir kvalitātes prasības dzīvojamā īres mājai? Un tās ir šādas. Kā minēja, viena dzīvokļu platība ir vismaz 52 kvadrātmetri. Ēkai ir jābūt gandrīz nulles enerģijas ēkai. Tā jāizpilda ēkas gaisa caurlaidības testi un skaņas izolācijas testi. Būtiski, ka dzīvokļiem ir jābūt arī pilnu iekšējo apdari, vannas un tualetes telpām ir jābūt aprīkotām ar santehniku un virtuvē jābūt aprīkotai ar santehniku un iebūvēto virtuves iekārtu. Runājot par īrniekiem, arī programma paredz noteiktus atbilstības nosacījumus īrniekiem, jeb kas tad var saņemt īres tiesības. Un īres tiesības var saņemt mājsaimniecības ar noteiktiem mēneša neto vidējiem ienākumiem. Un tie ir šādi, tie nepārsniec 980 eiro vienas istabas dzīvoklim vai 1635 tūkstošus eiro divu istabu dzīvoklim vai 2450 eiro trīs un vairāk istabu dzīvoklim. Būtiski minēt, ka trīs un vairāk istabu dzīvokļi ir pieejami tikai tā mājsaimniecībām, kuras veido vismaz divas personas. Jāpiemin, ka arī ienākumus katru gadu būs iespēja koriģēt saskaņā ar valsts inflācijas līmeni. Īres tiesības būs pieejamas tikai un vienīgi tā mājsaimniecībām, kuras būs reģistrētas pašvaldības rindā. Gadījumos, kad nekustamā īpašuma attīstītājs būs kooperatīvā sabiedrība, arī tad biedri tiks uzskaitīti pašvaldības rindā un šos mājokļus varēs izīrēt tikai un vienīgi kooperatīvo sabiedrību biedriem. Turpinot, pastāstīšu par īres maksas ierobežojumiem, lai mēs nodrošinātu, ka šie mājokļi tiešām ir pieejami. Programma paredz, ka īres maksa sākotnēji var būt līdz 5 eiro kvadrātmetru mēnesī, savukārt katru gadu tā varēs tikt koriģēta atbilstoši inflācijas līmenim. Sākotnēji nekustamā īpašuma attīstītājiem īres maksa būs jānovirza aizdevuma atmaksai. Savukārt tad, kad aizdevums jau būs atmaksāts un turpmāk patstāvīgi 50% no īres maksas ieņēmumiem būs jāiemaksā mājokļu pieejamības fondā. Iemaksu veikšanu nekustamā īpašuma attīstītājs veiks reizi ceturksnī Altuma kontā. Runājot par projektu īstenošanas nosacījumiem, būtiski minēt, ka ir ierobežojums vienlaikus apstiprinātiem un īstenošanā esošiem projektiem vienā administratīvajā teritorijā. Un šādā gadījumā tie ir 120 īres dzīvokļi Daugavpils, Jelgavas, Liepājas, Rēzeknes, Ventspils valsts pilsētās, Ogres novadā, Valmieras novadā un Jēkabpils novadā. Vai 60 īres dzīvokļi ārpus manas minētajām teritorijām. Ir gadījumi, kad projekti tiks salīdzināti, un tie būs gadījumi, kad viena kalendārā mēneša ietvaros tiks iesniegti vairāki projekti vienā administratīvajā teritorijā. Tādā gadījumā mēs piemērosim šādus ranģēšanas nosacījumus. Pirmkārt, priekšroka būs projektiem, kas paredz zemāku īres maksu, otrkārt, priekšroka būs projektiem, kas paredz dzīvojamās īres mājas nodošanu eksploatācijā līdz 26. gada 31. augustam. Un treškārt, tiks atbalstīti projekti, kas paredz lielāku pašu ieguldījumu apmēru. Projektu salīdzināšana būs arī gadījumos, ja viena kalendārā mēneša ietvaros tiks iesniegti vairāki projekti, savukārt Altumam, diemžēl, vairs nebūs pietiekams finansējums, lai nofinansētu šos te visus projektus. Tādā gadījumā mēs piemērosim šādus ranģēšanas nosacījumus. Pirmkārt, priekšroka būs projektiem, kuriem atbalsta pieteikuma brīdī ir lielāks mājsaimniecības skaits pašvaldības rindā, otrkārt būs priekšrocība projektiem, kas paredz zemāku īres maksu. Un treškārt priekšrocība būs projektiem, kuru ietvaros mājas nodošana eksploatācijai ir paredzēta līdz 26. gada 31. augustam. Tas no manas puses īsumā viss. Liels paldies par uzmanību! Tā, liels paldies, Agitai, par tādu ātro pirmo ieskatu šajā tātad programmas būtībā. Man viens precizējošs jautājums, tieši varbūt iepazīstoties ar tām detaļām, jau tādā niansētākā veidā. Manuprāt,
Tiešām šķiet, ka ir ieguldīts liels darbs saskaņojot ar vairākām iesaistītām pusēm. Kā šis process noritēja, vai jums izdevās tiešām jau arī interesi no dažādiem, gan pieņemsim īrnieku organizācijām no pašvaldībām saņemt, tātad vai varam būt droši, ka tas ir tiešām arī tāda kopīga darba labs auglis sanācis? Jā, tas noteikti ir kopīga darba auglis. Esam diezgan ilgi un gari saskaņojuši ar asociācijām, ar sadarbības partneriem, ar ministrijām, ar Eiropas komisiju, lai gala rezultātā mēs tomēr radītu šo te vislabāko rezultātu, lai programma būtu liederīga un mēs sasniegtu savu mērķi nodrošināt tiešām šos te pieejamos mājokļus reģionos.